Tātad šī vakara tēma ir modernā medicīna un garīgums. Un es to gribētu sākt ar kādu citātu, kuru ir sacījis teologs Hans Urs Baltazars. Un tas citāts arī ir jūsu izdevuma materiālā, proti, ka katru lietu var aplūkot divējādi, kā faktu vai kā noslēpumu. Un manuprāt, pārdomājot jautājumu, vai un kā medicīnisko profesiju pārstāvi nonāk saskarsmē ar slimo un mirstošo cilvēku garīgumu, vispirms mums ir nepieciešams saprast, kā garīgums vispār iekļaujas medicīnas un aprūpes profesiju ietvarā un tajā, kā šīs profesijas sevi izprot. Jo skaidrs, ka dabas zinībās balstītā medicīna ar savu domāšanu un loģiku ir samērā tālu no garīguma loģikas un domāšanas. Un tajā pat laikā mēs zinām, ka medicīnas zinātne rietumu civilizācijā ir viena no valdošajām zinātnēm un bez mūsdienu medicīnas izpratnes par slimībām un cilvēku veselību un līdz ar to arī par cilvēku viņu dzīvu pašu, pavisam droši izpratni būtu pavisam citādi. Viņi būtu pavisam citādi. Bet manuprāt, kā arī tieši medicīna veido to teritoriju, kurā notiek ne tikai ārstēšana, bet uz pacientiem vērstā aprūpa, arī garīga aprūpa. Un tāpēc pirmais, ko mēs šodien darīsim, mēs mēģināsim vispirms noskaidrot pašas medicīnas pašizpratni un kā tā spēj skaidrot cilvēku. Mēs raudzīsimies, kādi slēgumi ir iespējami medicīnas un garīguma un arī reliģijas starpā. Un mēs skatīsimies, vai eksistē kaut kas kopīgs, varbūt kāds kopīgs simbols vai kāds kopīgs tēls, kas ļauj medicīnas loģikai saslēgties kopā ar garīgumu loģiku. Un tāpēc mēs vispirms mazliet ieskatīsimies medicīnas un garīguma attiecību vēsturē. Varbūt tāpēc, vai mēs sadzītu pēdas tam, kas izgaisa, kad šajās attiecībās iestājās atsavums un varbūt pat kaut kādā nozīmē tās pārtrūka pavisam. Medicīnas un reliģijas īsa attiecība vēsture. Tā sākās ar vienotību, jo no cilvēces pirmsākumiem līdz pat 18. Gadsimtam sabiedrības apziņā ārstniecība un reliģiozitāte piederēja pie viena vairāk vai mazāk kopīga veseluma. Reliģiskā ārstniecība bija klasiskās medicīnas šūpums. Piemēram, šamanis. Ja? Ir cilvēks vai šamaņa arhetips. Tas ir tēls, kurš saprot gan ārstnieciskās metodas, gan arī viņš māk apieties ar augstākiem spēkiem. Mitoloģis maģiskajā pasaules uztverē slimību iemeslu meklējam pie dieviem. Tie nosaka cilvēku likteņus, un ja cilvēks, piemēram, ir grēkojis vai sacēlies pret dievišķo kārtību, tad dievi viņu soda ar slimību. Un šajā pasaules ainā ārstniecība bija tikai maza visas esības interpretācijas sastāvdaļa. Reliģija un rietumu metafiziskais pasaules skatījums interpretēja ar cilvēku notiekošās norises. Tas bija tas, kas cilvēki interpretēja slimības un nāvi, un slimība kā tāda cilvēka dzīves pamat metafora, teiksim, zemes dzīve ar savām pūvēm un ciešanām un slimībām un miršanu ir tikai pārēja uz īsto dzīvu mūžībā. Un tāpēc to laika valdošā terapijas forma bija patiesībā vairāk garīga aprūpe nekā medicīniska ārstēšana. Un māksla mirt bija daudz svarīgāka prasme nekā ārstniecības metodas. Pie tam arī medicīna daudz nemaz neko nevarēja izdarīt. Pie galvenajām smagākajām slimībām tā varēja tikai cilvēku atbalstīt, atvieglināt. Un kā daudz raksta, ka medicīna līdz 18. Gadsimtam vairāk vai mazāk bija paliatīva.
proti tā centās atvieglināt cilvēku miršanu. Taču vienā brīdī šī sākotnējā vienotība tika pazaudēta. Un tas ir labi, tas nav nekas slikts, tas nav nekas negatīvs. Kaut gan arī jau pat dažus gadsimtus pirms Kristus bija zināmas caur Hipokrātu dažādas ārstniecības metodes, kas balstījās arī uz novērojumiem un priekšatiem par cilvēku fizioloģiju, bet tā pa īstam tikai iesākoties jaunajiem laikiem un jauno laiku domāšanai vai modernajam laikmetam, medicīnā parādījās, tiksim, medicīna kļuva par kaut ko, kas ir balstīta dabas zinībās. Un līdz ar to tā sākotnējā vienotība ar garīgumu sāka izplēnēt. Un šo te medicīnas neatkarības no garīguma izcīnīšana saist ar Dekartu, kurš savā laikā dabas zinību garā medicīnu un garīgumu izteica kā divas dualitātes. Cilvēks sastāv no ķermeņa, no tīras matērijas, un cilvēks sastāv no gara, tīrā gara. Un tad, kad kļuv iespējams raudzīties uz cilvēku šādā dualitātē, kad cilvēks sastāv no ķermeņa un no gara, tad koncentrējoties uz cilvēku kā uz ķermeni un uz matēriju, parādījās iespējas arvien vairāk ķermenisko distancēt no tiem lielajiem kopsakariem, kas ir cilvēks pats, pievērsties ķermeņa labošanai, konstruēt no jauna cilvēka ķermeņa savūzušās daļas, tā vai ķermenis atkal spētu funkcionēt. Ārstniecība kļuva racionāla, attīstījās ar zinātnes sasniegumu pamatu. Savukārt pats cilvēks, viņš pazud no medicīnas redzesloka, paliekot tikai par slimību nesētāju, un tas arī deva iespēju medicīnai ļoti efektīvi izstrādāt dažādas metodes, kā cilvēkam palīdzēt savu veselību atgūt, slimību uzvarēt, un arī medicīna kļuva par galveno slimības un veselības skaidrošanas vai interpretācijas to galveno monopolu. Un tā situācija bija tāda, ka vai arī reliģijas rokās joprojām palika, cilvēki kā tādu viņa dzīves skaidrošanas svirs. Tomēr medicīnas kompetencija arvien palielinoties, reliģijai nācās arvien atkāpties, jo pamazām tieši medicīna kļuva tā, kas sāk skaidrot cilvēku. To, par ko cilvēks gadu tūkstošiem bija sapņojis un gaidījis no dieviem, savu slimību uzvaru nāvas apkarošanu tagad risināja klasiskā medicīna. Reliģijai šeit vairs nebija ko darīt. Un cilvēki arvien mazāk centās atrast savām slimībām izskaidrojumus un nozīmes, cilvēks vienkārši gāja tās ārstēt un atkal kļuva vesels. Nebija vairs nepieciešams meklēt slimībām augstāko jēgu un izskaidrojumu. Jo tas iemesls bija matērijā, te pat zemes virsū, slimība defekts, kas padodas izlabošanai, un reliģijai atkāpjoties no dzīves, un dzīves norišu skaidrošanas kompetences, viņai nekas cits neatlika, kā palika tikai pie tā skatu uz mūžību, uz pēcnāvus dzīvi. Un tajā, protams, vismaz tobrīd medicīnas kompetences nesniedzās un arī varbūt nemaz neinteresēja, jo tās panākuma valgs bija šīs zemes dzīve, tās salabošana un pagarināšana. Un radās tas fenomens, kas ir patiesībā līdz pat pagājušā gadsimta 60. Gadiem ļoti dominējoši, un kas arī patiesībā ļoti daudzu vidējā latviešu galvā parasti ir tāda matrica, ka reliģija ir kaut kas pamatā nodarbojās ar kaut ko, kas ir pēc šīs dzīves, ar kaut kādu pēcnāvus dzīvi. Bet tas rezultāts šai vienotības zaudēšanai vai šo attiecību atsavumam bija tas, ka gan medicīna, gan reliģija, viņas abas zaudēja, kā vai pasaka, tādu kā tiešu pieeju cietējām. Reliģija, kā es teicu, līdz pat pagājušā gadsimta 60. Gadiem pārsvarā nodarbojās ar pēcnāvus dzīves jautājumiem, jo tur ir tā īstā dzīve, tur
mēs tad būsim šeit, darbojās, šeit nebija reliģija vairs īsti, ko darīt. Un šī uz dzīvi pēc nāves vērstais garīgums runāja par to, ka dvēseli tur nav vairs pakļaut ciešanām, tās mierinājums un cerība atrodas ārpus zemes dzīves robežām, un patiesībā reliģija, kas arī tagad daudzos varbūt vēl kristietības vokos tā var pilnīgi skaidri redzēt, ka patiesībā tas reliģijas respons vai atbild uz ciešanām ir vienkārši reliģiskos terminos ietērpts vēstījums, ka viss būs labi un ka tur būs labāk. Šīs dzīves cerības nesēja kļuva medicīna, neļaujot cilvēkam mirt pēc iespējas ilgāk. Un tā problēma, savreiz atkārtoja, tā problēma bija tā, ka gan reliģija, gan medicīna pazaudēja no savas perspektīvas cilvēku ciešanu un galīgumu tēmu. Kā teikt, katrs sēdē pie savas kompetences, medicīna iegrim ķermenī un neko negribēja zināt par dvēseli, reliģija pievērsās dvēseles lietām mūžībā un pilnībā aizmirs par cilvēku ķermeni un bieži vien arī par dzīvi. Reliģija pazaudē to, ko mēs tagad varētu saukt par uz cilvēka dzīvi un tās vajadzībām tendēto garīgu, varbūt tā kaut kā. Cilvēka dzīves un tās vajadzību garīgu. To reliģija pazaudēja. Jo tās ticība un arī garīgās prakses vairāk saistījās ar dvēseles labklājību mūžībā, un cilvēka nāves tuvums drīzāk izraisīja vēlēšanos vērsties pie cilvēka, vai viņš atgrieztos un nodrošinātu sev labu dzīvi pēc nāves. Un tā problēma, ko vēlreiz uzsver, ka ciešana un nāves tēma pazuda no apvāršana vispār, jo visi, gan medicīna, gan reliģija nodarbojās patiesībā ar kaut ko vienu, vai nu no ciešanām un nāves izbēgt, vai viņas pēc iespējas mazinātu un to nozīmi pēc iespējas pārstatīt kaut kur tālāk, jau aiz nāves robežas. Un vienīgie, kas palika nodarbojoties ar cilvēku ciešanām, bija aprūpes personāls, bet, protams, ka tas nevarēja tikt galā ar tām sekām, ko izraisīja klasiskās medicīnas darbs ar cilvēku ķermeni. Un jāsaka, ka arī 21. Gadsimta sākumā medicīna vēl joprojām nebūtu nav pārvarējusi savu iedzimto dualitāti, tādā izpratnē, kā ārējais, iekšējais, ķermenis, dvēseles, slimība, persona, medicīna, antropoloģija, un es varu sacīt, izteikt tā, ka medicīna joprojām atrodās tādā kā izlīdzināšanas ceļa sākumā starp šiem abiem poliem, klasiskā medicīna un garīgums. Medicīna joprojām lielā mērā ir modernā laika medicīna, un mēs jau esam par to runājuši kādās lekcijās, kā ar modernu, mēs saprotam nevis kaut ko modernu, vai ne, 7. iPhone, bet gan piederību pie noteiktas domāšanas, pie modernā laikmeta domāšanas. Pie tādas domāšanas, kas sevī satur ticību, ka viss iemesli balstās paši sevī, un visnotaļ noraida kādas jēgas meklējumus vai nozīmes meklējumus no kādas garīgas, reliģiskas, neaptaustāmas, nemateriālas perspektīvas. Un joprojām, manuprāt, modernā laikmeta medicīna dzīvo no ticības, ka visus cilvēka dzīves traucējumus un ierobežojumus principā var pārvarēt un uzvarēt ar cilvēkiem esošiem līdzekļiem vai tādiem, kurus vēl varētu atklāt un radīt. Un tas arī atstāja iespaidu uz visu kopienu, jo arī visos cilvēkos, gan tajos, kas ir pacienti, gan tajos, kuri nav, jo principā
Mēs visi sadavamies tādās divās grupās, vai ne? Viena ir pacienti un citi vēl tādi nav. Bet visos mūsos, visos cilvēkos ir vienmēr tā fascinācija, ka principā ir iespējams atrast veidu, kā tikt galā ar visiem ķermeniskiem traucējumiem. Un ka šī mehānisiskā pieeja cilvēkam patiešām garantē šo te ķermeņa izlabošanas iespējamību un kvalitāti, un tāpēc arī cilvēks bez šaubām un paļāvīgi uztic savu ķermeni klasiskās medicīnas metodē. Un runas par dvēseli un tās ciešanām un bēdām, par garīgām idejām, par garīgiem ritmiem, joprojām tikai vēl meklē savu vietu šajā modernās medicīnas tēmā vai diskursā, kā mēs to teiktu. Taču, manuprāt, ka tuvākajā nākotnē ir iespējams kāds izmaiņas šajā paradigmā, šajā te modernā laikmeta medicīnas pašizpratnē. Jo jau 20. Gadsimta otrajā pusē sākusies ir kāda attīstība, kur ir parādījusies psihoanalīze, slimību, psiholoģiskie skaidrojumi, psihosomātiski pieeji, arī kāds ezotērisks pieejas, kāds alternatīvās medicīnas metodes, un tie ir tikai varbūt daži šīs pārmaiņas prasošie un veicinošie faktori, kas ved medicīnu ārā no drošās komforta zonas modernā laikmeta domāšanā. Un kā norāda kāds autors, ka piemēram viens no tādiem soļiem vai piemēriem, ka būvējās kāds jauns tilts no modernā laikmeta medicīnas uz postmodernā laikmeta medicīnu. Kā viens piemērs, kas pasaka, ka šāds tilts veidojās, ir piemēram arī mums jau droši vien daudziem labi zināmās Elizabetes Kübleres Rosses pētījumi un atklājumi 60. Gadu mijā. Kā varbūt daudz no mums jau to zin, viņa kā ārsts psihiatrs strādājot ar mirstošiem pacientiem atklāja tā saucamo 5 stadiju modeli. Noliegums, dusmas, tirgošanās, depresija, pieņemšana. Un šīs atklājums aizpildīja milzīgu caurumu mirstošo pacientu ārstēšanā un aprūpē, jo piepeši mainījās tas, un arī tas mainījās pašākā sabiedrībā, ko cilvēki sāk saprast ar jēdzienu miršanu. Tā vairs nebija tikai dzīvības funkcija pazaudēšana, bet gan dzīves posms, kurā pacientiem bija jādod iespēju dzīvot pēc iespējas kvalitatīvāk savu tuvinieku tuvumā, savu aprūpētāju aprūpētā. Un vai arī, protams, šis modelis tika kritizēts un papildināts, bet tas kļuva par sākumu daudz elastīgākai pieejai cilvēkam un spējai uz cilvēku skatīties. Un nu šī modeļa bāzes, no šī modeļa patiesībā izveidojās arī hospis kustība, un mirstošie un miršana vispār no kaut kādas perifērijas nokļuva arī sabiedrības uzmanības centrā, radās paliatīvā medicīna, kuras mērķis bija nevis tuvojošos nāvi novērst, lai visiem iespējām līdzekļiem traucēt, bet gan nodrošināt augstu dzīves kvalitātes standārdu cik vienam, kas mirst. Un arī tuviniekiem palīdzēt ieraudzīt mirstošā cilvēka vajadzības un šī cilvēka vērtību, atklājot, ka miršanas posms dzīvē ir tieši tikpat vērtīgs, nozīmīgs, jēgpilns, kvalitatīvs posms, kā jebkurš cits mūsu dzīves posms. Un šie manis nosaukti elementi, bet arī droši vien daudz citi, šis ir jau iekļāvies tajā klasiskās medicīnas teritorijā, bet arī varbūt daudz citi, kas joprojām konfrontē, ir tie iedīgļi, kur mēs redzam, ka veidojās šī postmodernā medicīna, kur ķermeņa un gara šķirtība tiek pārvarēta, nevis atkal atjaunojot kaut kādu sākotnējo vienotību, kā tas bija pirms apgaismības laikmeta, bet patiesībā šīs te attiecības paceļot pilnīgi jaunā kvalitatīvā līmenī. Un cilvēks atkal arvien vairāk tiek saredzēts kā vienots veselums un vienots sistēma. Par postmodernās medicīnas tādu pazīšanu zīmi varētu sacīt, ka
Tā ir tāda zīme, ka modernā laikmeta duālisms, šis vainu cilvēks ir ķermenis vai gars vai vispār ķermenis un dvēseli kā kaut kāds tāds pretstats pāris, tas ir pārvarēts. Un rodās daudz vairāk pieeja tam, kā apieties ar cilvēku un viņu pasauli. Un es tā domāju, ka piemēram, teiksim, arī tur, kur mēs pamanām šo uzmanību iepratī cilvēku viengabalainībai un cilvēku veselumam, ar to jau mēs sastopamies jau katrs jau šodien, un mēs varam arī mūsdien medicīnā to redzēt. Jo tad tā nākamā tēma par to cilvēku viengabalainību, bet tā ideja ir tāda, ka, lūk, tā postmodernā pieeja uz cilvēku, ka cilvēks ir kā vienots sistēma, ka cilvēks ir kā vienots veselums. Šī te pieeja arī norāda uz robežām, jo te parādās zināmas robežas, ka pieņemsim robežas pastāv klasiskai medicīnai, robežas pastāv arī daudziem reliģiskiem solījumiem par to, kā cilvēks var izveseļoties. Postmodernā pieeja rada zināmas robežas tam, kas līdz šim ir bijis skaidrs, un cilvēks tiek saredzēts kā kaut kas vienots. Nevis kā kaut kas tāds, kas sastāv no atsevišķām daļām, bet kā vienots sistēma, kurā viss ietekmē visu. Un tāpēc, piemēram, arī mums labi zināmā, vismaz, manuprāt, mums labi zināmā vecāku māju, manuprāt, ir arī viens postmodernās medicīnas paraugs, kas pievērš uzmanību tiem aspektiem bērnu atvesļošanā, kas modernā laikmeta medicīnē varbūt likās mazāk svarīgi un varbūt pat traucējuši. Jo no postmodernā viedokļa izrādās, ka bērnu atvesļošanās ilgums, process kā tāds, viņš ir cieši saistīts ne tikai ar viņu ķermeņu labošanu, bet arī ar to, vai viņam atrodoties slimnīcā, pēc iespējas mazāk tiek traucēta ģimenes sistēma, viņa ģimene. Ka bērns var būt kopā ar vecākiem tad, kad to vēlas, ka vecāki ir kopā ar bērnu un koncentrējās uz to, ko viņi savam bērnam var dot. Un droši vien arī jūs daudz esat pieredzējuši, un es nedomāju, ka tā bija tikai tāda padoma laika iezīme, bet es domāju, ka mēs esam daudz pieredzējuši, ka vēl pārdesmit gadus vai pār 30 gadus atpakaļ, vai ne, tev bija jāatrodās slimnīcā 10-14 dienas, un tu neredzēji šos savus vecākus, jo tika labots tavs ķermenis. Tagad tas ir mainījies, tagad tas ir pilnīgi citā, jo šis uzskats ir pavisam cits. Un tāpēc pamazām ideja par cilvēku kā par viengabalainību atrod savu ceļu klasiskajā medicīnā. Un te ir svarīgi, ko es jau minēju, te ir svarīgi redzēt, ka šī vienotība nav atgriešanās pirms apgaismības laikā. Viengabalainība nav cilvēka vienkāršošana. Ka tas nav kaut kāds vienkāršots skats uz cilvēku, izvēdzot no redzes lauka to, kas iepriekšējos gadsimtos to dominējošo lomu ir spēlējis. Tā nav atteikšanās no klasiskajām medicīnas metodēm vai pat šo metodu apšaubīšanu. Runa ir par nevis vienkāršāku, bet kompleksāku skatu uz cilvēku. Tas ir aicinājums skatīties uz cilvēku nevis kā uz kaut kādu iedomātu ideālu viengabalainu struktūru, bet varbūt tā, ka šī viengabalainība ir kā tāds vadmotīvs. Viņa nekur neeksistē. Viņu mēs nevaram pierādīt, viņu mēs nevaram nofotografēt, bet viņi ir tas vadmotīvs, kas vada visas tās profesijas, kas grib nodarboties ar cilvēku dziedināšanu, ar cilvēku ārstēšanu. Jo mēs jau zinām, ka, protams, cilvēks nav viengabalains, viņš ir pretrunīgs. Mēs nekad nepiedzīvojam tā īsti sev kā viengabalains cilvēks. Bet ja uz mums skatās kā uz viengabalainiem cilvēkiem, tad mums rodās iespēja šai savai viengabalainībai tuvoties kā tādam mērķim. Un tāpēc tas solis jāspēr tālāk ir
tajā, ko es jums gribu pastāstīt, ka proti šī doma par cilvēku viengabavainību, viņa norāda uz kaut ko cilvēkā, ko mēs varam saukt vai nu par noslēpumu, varam saukt arī par cilvēka garu. Mēs esam dzirdējuši arī tādas vārdas kā cilvēka dziļumi. Principā, ja mēs sakam, ka šo aprūpējošo profesiju vadmotīvs vai tas skats uz cilvēku ir kā uz viengabavainu personu, tad mēs sakam, ka cilvēkā ir kaut kas, ko neviena no šīm profesijām, ne ārste, ne psihologi, ne aprūpes personāls, ne kapelāni, neviena no šīm profesijām nevar līdz galam izteikt. Jo katrai no šīm profesijām ir sava pieeja šai cilvēka viengabalainībai. Piemēram, var teikt tā, ka tad, kad ārsts darbojās ar cilvēku, viņš ienāk cilvēkā caur ķermeņa durvīm. Un tā ir ļoti konkrēta kompetence, ko neviens nevar aizstāt. Tā ir ārsta kompetence. Un pie tā mēs taču zinām, ka tad, kad ārsts ienāk pie cilvēka caur šīm ķermeņa durvīm, viņš jau nenodarbojās tikai ar ķermeni vai ar kādiem orgāniem, bet viņš nodarbojās ar cilvēku pašu. Es pirms iedomājos, nu, tad, kad cilvēkam tiek labots zobs, ne? Nepatīkam lietu, kas vien var būt. Nav jau tā, ka tev to zobu izņem, kaut kur aiznes salabot, un tad atnes atpakaļ. Tu tiec tādā veidā ārstē zobu, bet runa ir par tevi. Tu esi tas, kuram sāp, kurš cieš, kurš domā, kurš baiļojās. Un tieši tāpat tas notiek arī ar citām profesijām, kas strādā ar cilvēku, piemēram, arī ar mācītāju vai ar psihologu, jo arī, piemēram, mācītājs jau nav tā, ka cilvēks atnāk pie mācītāju, un tad mēs izņemam no cilvēka kaut kādu garīgu orgānu, iedvešam viņā ticību, un tad iemontējam viņu atpakaļ. Tas ir absurdi, tā tas vienkārši nenotiek. Vai kas ārstē slimības, mēs esam tie, kas tiekam ārstē. Mēs esam tie, kas tiekam ārstēt. Un kā es arī pats esmu bieži mēģinājis, ja mēs slimnīcā strādājot par kapuvānu, vecākiem skaidrot, kāpēc ir, vai ko vispār nozīmē, piemēram, slimnīcā vai intensīvā terapijas nodaļā kristības, tad tas vienkāršais skaidrojums vienmēr ir bijis tāds, ka tad, kad cilvēks ir krīzē, un tad, kad cilvēks ir apdraudēts, tad ļoti daudziem ir jāsapulcējās kopā un cilvēki jānes pretī šai veselībai. Vieni nodarbojās ar ķermeni, tā ir viņu kompetence, vecāki nodarbojās ar attiecībām, ar bērnu, emocijām, ar attiecībām, ar drošību. Kapavāns vai mācītājs nodarbojās ar cilvēku šo te garīgo aspektu. Katrs no savas puses darbojās caur savām durvīm, tāpēc, ka katram no šiem te profesijām ir skats, ka cilvēks ir viengabavains. Neviens nenoliedz viens otru, bet apzinās, ka tieši šāda komandas pieeja veicina cilvēku atvesļošanos. Un tad man nāk vienmēr prātā tā mums labi zināmā notikums, kad tie četri nesa paralizēto pie Jēzus, vai ne? Nebija tā, ka viens viņu kaut kā nebūtu stiepa pa zemi vilkdams, bet tie bija četri, kas viņu nesa pretī šim lielajam ārstam. Un tāpēc šī te perspektīva par cilvēku veselumu, par cilvēku viengabavainību piepeši paver tādu daudz plašāku iespēju redzēt daudzus citus aspektus, ne tikai ķermenisko, kas darbojās pie cilvēka ārstēšanas, pie cilvēka atvesļošanas. Un tas varbūt, kas manuprāt, ir viens no tiem galvenajiem punktiem šodien mūsu pārdomām, kad mēs runājam par cilvēku garīgumu medicīnas ietvarā, kad cilvēks ir slims vai kad viņš mirst. Tad viens autors, viņš lieto šo domu, ka katrā cilvēkā atrodas noslēpums. Katrā cilvēkā ir gars, katrā cilvēkā ir dziļums. Un
Tas ir kaut kāds termins, ko bieži lieto arī reliģijas un teoloģijas valodā. Par cilvēku kā par to, kurš ir lielāks nekā viņš pats, kā cilvēkā ir kādas dimensijas, kas ir aiz ķermeniskā, aiz visa tā, ko mēs jūtam, ko mēs redzam. Mēs vienmēr esam domājuši par šo te dzīvības dvašu, ko cilvēkā iedveš pie viņa radīšanas, ka cilvēks nav tikai kaut kāds izmērāms un izpētams, un tie arī jums ir tie izdevums materiālā daži tādi izteicieni no kādiem slaveniem zināmiem, varbūt netik zināmiem un slaveniem cilvēkiem, un tas tā kā grib mums tā tēlvainā valodā pasacīt, lūk, ka cilvēkā viņa iesākumā, viņa būtībā atrodas kaut kas, ko cilvēks nevar pats izteikt, ko cilvēks pats nevar ar prātu aptvert, ka noslēpums ir varbūt, teiksim tā, tas, kas izpauž cilvēku, kāds viņš ir. Un ja mēs sastopam cilvēku, tad mēs to, ko mēs no viņa redzam un piedzīvojam, tas ir kaut kas, kas nāk no viņa iekšienes, no viņa noslēpuma, no viņa gara, no viņa dziļuma. Un kā tādas varbūt dažas pierādījumas tam, ka šāds noslēpums katrā cilvēkā eksistē, var pieminēt kaut vai to, ka katra mūsu dzīve veidojās no pieredzēm. Un ir tādas pieredzes, kuras mēs nevaram izteikt, kuras mēs nevaram aprakstīt detaļās. Ir kaut kādas neaprakstāmās, neizsakāmās pieredzes, ir kaut kas mūsos, ko mēs nevaram racionāli izskaidrot un pasacīt. Un ir ļoti svarīgi saprast, ka katrs cilvēks tic, ka viņā ir šis noslēpums vai šis viņa gars. Un tad, kad mēs nostājamies cilvēku priekšā, tad mēs nostājamies viņa šī noslēpuma vai šī gara priekšā. Jo cilvēks ir tik ļoti komplicēta būtne, ka neviena metode nevar viņu līdz galam izsmelt. Un mēs varam sacīt tā, ka viņš kā personība ir piepildīts ar visādām dažādām pieredzēm, kuras tikai viņš pats ir piedzīvojis un kurām tikai viņš pats zina nozīmi. Un cilvēka personība, cilvēka pašu veido šādas pieredzes, kas ir bieži vien nepamatojams un arī varbūt laikā un telpā neievietojams, un beigās arī cilvēks pats nevar rast pieeju līdz galam savai iekšējai dziļākai identitātei un būtībai. Un neskatoties uz to, tas ir tas, no kā rodās šī cilvēka dzīves stāsts un dzīves veids. Un es gribētu uzsvērt, ka tieši šis cilvēka noslēpums, vai cilvēka iekšējā pasaule, vai cilvēka gars, ir tas, kas atrodas to profesiju fokusā, kuras nenodarbojās medicīnā ar cilvēku ķermeni. Ja ne mēs sakam, kas ir tas, ko dara kapelāns? Man kompetences, es nesaprotu neko par cilvēku ķermeni, bet es nostājos cilvēku priekšā, ticot, ka aiz tā, kas ar viņu notiek, aiz viņa slimības, aiz viņa sāpēm, aiz viņa dzīves stāsta, ir viņš pats, ir viņš kā noslēpums, kā gars, kura priekšā es varu izjust tikai bijību. Un tāpēc varbūt visu uz šo ne uz ķermeni fokusēto medicīnas profesiju pamatdoma ir, jau tagad tāda ir, kā pieņemt šo cilvēku noslēpumu, kā viņu pamanīt, kā viņiem pievērst vērību, kā viņu respektēt. Jo katrs cilvēks, kurš guļ palātā, drīz sagaidīt, ka viņu redz kā persona ar šādu noslēpumu. Un tic, ka viņā ir šāds noslēpums, pat ja viņš par to nevar pateikt nevādu. Un tas jau nav stāsts par, tikai par medicīnu. Tas medicīna varbūt ir tikai patiesībā varbūt kaut kādā mērā viena no tām vidēm, kur bieži vien šis noslēpums dažādu iemeslu dēļ netiek respektēts tik ļoti, kā to gribētos. Bet arī dzīvē, arī praktiski, kad mēs sastopam cilvēku, tad mums ir jāzina, ka viņā ir kāds dzīves noslēpums. Un, kad cilvēks stāsta mums par savu dzīvi, par sevi, tās nozīmi,
Tas ir tas brīdis, kad mēs nonākam ar šo noslēpumu saskarsmē. Un tāpēc ir tik ļoti būtiski arī šajās te nemedicīniskajās profesijās vai tajās profesijās, kas nenodarbojās ar ķermeni, vienmēr būt ļoti pievērstam tam, ko cilvēks stāsta, kas ir viņa dzīves stāsta, kas ir viņa dzīve. Praktiski tas nozīmē, ka, piemēram, kad ārsts atnāk pie svimnieka, ka viņš var atnākt arī pie svimnieka tad, kad nekas praktiski nav darāms. Cilvēks ir interesants ne tikai tāpēc, ka viņam ir kaut kas jāiešpricē vai jāpaņem analīzes vai jāpasaka kādu informāciju par ārstēšanas gaitu. Cilvēks ir vērtība ne tikai kā tāds, kurā funkcionēšana ir jāatjauno, bet cilvēks ir interesants, jo viņam ir noslēpums. Un tas ir tas dīvainais, ka tieši tā paliatīvā medicīna var ir tā kā tāds mazliet paraugs, ka proti tur jau arī tad, kad vairs neko nav iespējams darīt, vai cilvēks kļūti tik vesels, kāds viņš bija iepriekš, tad priekšplānā piepeši nostājās atkal cilvēks pats. Un varbūt tajā brīdī vairs nav nemaz tik svarīgi, kas tieši tā ir pa slimību, no kuras viņš mirst un ko mēs varam vēl darīt, bet centrā nonāk viņa dzīve. Viņa dzīve. Un tas jautājums ir nevis, ko mēs vēl varam darīt, bet kā ir iespējams vairāk būt kopā ar šo cilvēku, ar viņa dzīves stāstu, ar viņa likteni. Un kā jau mēs tie, kas ir varbūt bijuši pirms pāris nedēļām vienā dievkalpojumā, kur bija viens sprediķis par cilvēku garu, tad tā pamatdoma jau ir, ka šis te mūsu gars, kas atrodas ne tikai aiz mūsu prāta, jūtām un ķermeņa, bet šis mūsu gars ir tā telpa, no kura ceļas viss mūsu prāts, ķermenis un sajūtas un emocijas, ka šis cilvēka gars ir tā telpa, kurā mēs esam savienoti ar Dievu garu, kur mēs esam savienoti ar Dievu. Un tieši tāpēc šis gars ir tik nozīmīgs. Piemēram, tad, kad cilvēks tiek kristīts, tad mēs rodam pieeju pie šī cilvēka gara. Jo, lai arī kristības notiek ķermeniski, cilvēks tiek apsūcīts ar ūdeni, tomēr tas ir viens simbols, viens tēls, kas saka, te kaut kas notiek ar cilvēku garu. Nu, tātad, tā ideja ir, ko es te piedāvāju, ka proti mēs nosaucam cilvēku iekšpusi, mēs meklējam vārdu, kā nosaukt cilvēku iekšpusi. Un mēs atrodam, ka šis vārds var būt kā noslēpums, vai kā gars, vai kā dziļums, un tas nav tikai viens no cilvēka dažādiem aspektiem, bet gan tas atrodas visa pamatā. Tas ir kaut kāds mūsu pirmsākums, tas ir kaut kas, kas ir visiem cilvēkiem, kā es sacīju taisa prediķī, ka cilvēks var būt bez kājas, viņš var būt ar mākslīgu sirdi, viņš var būt, bet viņš nevar būt bez gara. Un man liekas, te ir kaut kāds tāds pozitīvā, tā kristietība milzīgi eksponējās uz āru, jo tas stāsts ir par to, ka jebkurā cilvēkā ir šis cienījam, šis cieņu prasošais vērtību dodošais gars. Vai kāds cilvēks būtu viņā ir šī te realitāte. Un, jā, vai jūs atceraties, bija tāda bērna grāmata, plus mīnus tāda austrāliešu rakstnieka par to, kas arī varbūt ir mūsu baznīcā izskanējis kādreiz par to māju, kurā iekšā bija dārs, vai ne? Ka māja, kurā bērna atklāja, ka izvūstot otrajam stāvam, viņi nokrīt, iekrīt kaut kādā dārzā, kurš ir lielāks nekā pati māja. Un kad viņi nokāp lejā, viņi nevarēja redzēt, kur viņi ir izkrituši, jo tas bija kaut kāds noslēpums šajā mājā. Un es vienmēr tā domāju, ka šis te stāsts, šī austrāliešu rakstnieka stāsts ir ļoti laba metafora, kas pasaka kaut ko par cilvēku. Vai ne? Ka kamēr mēs jā, ar kaut kādiem notikumiem neizveļamies cauri savam stāvam, vai kamēr kaut kas ar mums tās nenotiek, bieži vien mēs nemaz neapzināmies, ka mūsos ir kaut kas lielāks, kas esam mēs paši. Bet tas tā lirika, bet tā ideja ir, ka tātad visām šīm
cilvēku aprūpējošām profesijām, sākot no medicīnas, sociālais darbs, psiholoģija, vienalga visu šīs profesijas, ja viņu vadmotīvs vai aksioma vai centrālais jēdziens kļūst šī cilvēka noslēpums, cilvēka gars, tad piepieš tiek atrasts jauni ceļi, kā ar cilvēku kopā būt. Un šī postmodernā pieeja, ja viņi atzīst šī garīguma un reliģijas nozīme cilvēka ārstēšanā, arī var palīdzēt medicīnai atbrīvoties no tās spiediena, ka cilvēki no viņas sagaida, ka viņi būs visu varoši un visu varēni, un ka visu viņi spējas un visu viņi izdarīs. Patiesībā ar šo te noslēpumu jēdzienu, ar šo te cilvēku gara jēdzienu, arī pašai klasiskai medicīnai rokās tiek iedots kāds rīks, ar ko tā var palīdzēt cilvēkam orientēties viņa dzīves pamat jautājumos, viņa dzīves krīzes izraisītos jautājumos. Un te ir tāda, varbūt, ļoti nozīmīga lieta, ka medicīnas rokās tad ir ne tikai šprices, zāles un skalpeļi, bet arī šis rīks, šis noslēpums, šis gars, kurš ir tik ļoti nozīmīgs. Ka arī garīgums kļūst kā resurs cilvēka atvesļošanai. Un kā ir teicis kāds psihologs, ka psiholoģijai ir jāatvadās no pieņēmuma, ka reliģija kaitē garīgai veselībai, ka ticība biežāk cilvēku dara veselu nekā slīpi. Un tā ir tāda nozīmīga lieta, ka šobrīd, protams, ir daudz pētījumu tāda pieejama, ka cilvēkiem, kuriem ir kāda pieeja garīgumam, cilvēki, kur ir kaut kādā nozīmē ticīgi, ka viņiem ir kaut kāda pieeja realitātei, kas ir aiz tā, ko mēs redzam, viņiem ir daudz vieglāk pieņemt slimības gaitu, pieņemt miršanu, ārvarēt slimību, un ir vesela rīta šāda pētījuma, kas apliecina, ka garīguma dimensija medicīnā atstāja nozīmīgu ietekmi pacienta ārstēšanā. Nu, lūk, bet varētu teikt tā, ka šis te garīgums, ja mēs to ieliekam medicīnas kontekstā, šis garīgums kļūst par iespēju cilvēkam piedzīvot, kā ar viņu nodarbojās ne tikai kā ar ķermeni, bet arī kā ar būtību, kā ar cilvēku. Un varētu teikt tā, ka šis cilvēka gars ir visas mūsu dzīves norišu, kustību, spēku, rīcību iekšējais savots. Viņu varētu saukt par tā, tā kā iekšēja melodija cilvēkā. Cilvēka gars ir melodija, kas skan cauri visai manai dzīvei, visai tam, kā es izpaužos. Tas ir tas gars, kam cilvēks pieder, tas ir tas gars, no kā viņš dzīvo, un tad ir jāatcerās tas pazīstamais notikums ar Jēzu un tiem mācekļiem, kur vēlējās nodedzināt to samariešu ciemu, kuri viņi nepieņēma, ka Jēzus teica, vai jūs nezināt, kādam garam jūs piederat. Un man liekas, ka šis te jautājums un šī te zināšana, ka cilvēks pieder garam un ka cilvēks vispār pieder kādam garam, tas ir ļoti, ļoti būtiski. Gars kā melodija. Kā melodija, kas veidojās dzīves laikā no dažādiem toņiem un vienā brīdī kļūst par mūsu dzīves unikālo atšķirīgo melodiju. Garīgums kā melodija, kas skan visā cilvēkā. Un tāpēc gars nav kaut kas, kas atrodās tikai vienā mūsu nostūrī kaut kur. Un tad, kad mēs esam baznīcā, tad mēs kaut ko to garu daram, un tad, kad mēs izējam laukā, tad tas jau ir noslēgts etaps, bet garīgums ir kā tāda iekšējā gaisma, no kā viss pārējais smeļ savu jēgu un smeļ savu gaisu un nozīmi. Garīgums visi dzīves pamat melodija. Garīgums visi dzīves pamat melodija. Un, protams, arī šis garīgums kā resurs, gan medicīnā, gan arī jebkur citu veidu cilvēku apdraudējumos vai problēmās, viņš ir resurs, kurš cilvēkam palīdz, un tas iedarbība nav tikai kaut kāda garīga.
Ir pētījumi, kas apliecina, ka cilvēkam, kuriem ir pieeja pie garīguma, viņiem ir daudz vieglāk pārvarēt likteņu triecienus un varētu teikt tā, ka garīgums ir resurs, kas tev palīdz mācīties dzīvot ar slimību kā veselam cilvēkam. Integrēt šo te tavu slimību, kādreiz arī miršanu, un ar to visu turpināt dzīvot veselu dzīvi. Un tajā pat laikā nedrīkst aizmirst, ka bieži vien arī īpaši mūsu tādā draudzes vidē mēs bieži izmantojam šo vārdu integrāciju un garīgums, un kādreiz varbūt ir tā sajūta, ka nu, mums te vienmēr kaut kā ir jāmēģina ļoti integrēt dzīvi, dzīvot, viss ir jāintegrē, jājūtās kā veseliem, un tad nedrīkst aizmirst to vienu punktu, ka mēs kā cilvēki, un tas ir tas kristīgās ticības īpašais uzsvars, mēs esam svētī un grēcinieki reizē. Un tas nozīmē, ka mēs drīkstam stāvēt Dievu priekšā, jo viņš ir tāds, kuru priekšā mēs varam stāvēt arī kā izkaisīt, pretrunīgi, un mums nav jāsasniedz kaut kā īpaši viengabavainība. Garīgums kā spēks manas dzīves tumšajās pusēs nav kaut kas tāds, kas man no šīm tumšajām pusēm palīdz atbrīvoties, bet tas drīzāk ir stingrais pamats vai ceļš, kas palīdz man iet tām cauri. Tāpēc tam, kam garīgums un ticība var palīdzēt, tas nebūt nav tā kā iejaukšanās slimības norisē. Bet drīzāk tas ir tā kā visu spēku sakopošana, lai es varu cauri šai slimībai iziet cauri. Un tāpēc mums ir ļoti rūpīgi jāatšķir un jādomā par to, vai garīgums būtu pozitīvs. Jo ir arī negatīvs garīgums. Un patiesībā tikai tāds garīguma formas, kas pauž kaut ko pozitīvu, tās ir tās, kas veicina slimo un mirstošo dzīves kvalitātes uzlabošanu. Un te ir runa par Dievu tēvu. Un tas ir tas interesantais, ka arī daudz pētījumu apliecina, ka tikai tās reliģijas un ticības pārliecības, kas pauž pozitīvu Dievu tēvu, tās rada jēgpilnu efektu uz veselību. Savukārt, ja tas garīgums tiek izpausts negatīvi, un tās tēmas ir, piemēram, par Dievu sodu un vainu, vai par kaut ko moralizējošu, tad tas tieši tāpat līdzīgi, vai ne tāpat kā, ja, piemēram, arī medicīnis kaut kas tiek veikts aplami, tas atstāj uz cilvēku nelabvēlīgas seks. Un tieši tāpat tas ir ar garīgumu, ka ja šis garīgums ir aplams, ja viņš nerunā par, ja viņš neizpauž to Dievu tēvu, ko mēs atrodam, jā, Jēzu, tas var atstāt nevis pozitīvu, bet vēl negatīvu iespēju uz cilvēku. Un tajā pat laikā tas pozitīvais garīgums jau arī nav tāds, kas runā tikai par labo, tikai par to labo Dievu. Patiesībā pozitīvais garīgums ir tāds, kurš ir atvērts un gatavs ietvert sevī gan labo, gan slikto, gan ļauno un arī tumšo un ietvert to lielajā bildē. Pozitīvais garīgums ir tāds Dieva tēvs, kura priekšā es varu būt tāds, kāds es esmu, raudāt, dusmoties, kliekt un šaubīties un ciest. Un tāpēc laba reliģija un labs garīgums ir tas, kurš akceptē manu dzīvi un šo pasauli kā jēgpilnu un mēģina palīdzēt man atrast jēgu arī tajā manā daudz likteņu triecienu posītajā dzīvē. Un arī labs garīgums nav tāds, kurš tūdēļ dod visādas atbildes uz slikto. Jo bieži vien ir tā, ka mēs gribam šīs atbildes dzirdēt, un tad mēs sagaidām, ka ir kaut kas, kam tās atbildes ir, bet drīzāk tas labais garīgums kā resurss, viņš rada telpu, kurā es ar visiem saviem jautājumiem, ar visām savām asarām, ar visām savām bēdām varu droši atrasties. Tas ir tāpat kā, piemēram, ja mēs iedomājamies kapelu. Ja kapela ir vieta, vai nu slimnīcā, vai kādā, nezinu, sociālā saprūdes centrā, vai kaut kur citur, kas funkcionē kaut kā tā, ka cilvēks aiziet, un tad viņš pavūdz kaut ko, ko viņam vajag, ka tā ir vieta, kur es varu pavūkt to, ko man vajag, vai vieta, kur
kur es varu vienkārši, kura darbojas kā funkcija, kārtējā funkcija, tad man liekas, ka viņi nesasniedz savu mērķi, jo tāda kapela ir vieta, kurā es varu droši būt, kur man netiek sniegts tūdaļ kaut kādas atbildes, bet tā ir vieta, kur es varu droši uzturēties ar visu savu dzīvi. Garīgums kā process, kas ļauj uzticēties Dievam. Tas nav kaut kāds brīnumzāles, tas nav, ka es tagad aizvūkšu un tūdaļ kaut kas mainīsies, bet tas ir process, kas patiesībā palīdz man dzīvot dzīvi, kas ir vairāk nekā tas, kas ir notiek ar manu ķermeni, vairāk nekā tikai tas, ko es zinu, vairāk nekā tikai tas, ko es jūtu. Kas man palīdz dzīvot veselu dzīvi. Un tāpēc tā varbūt noslēdzošā tēma ir par to, ko tad nozīmē būt veselam, kas ir vesels cilvēks, un mēs nevaram neredzēt to, ka tajā mūsdienu izpratnē būt veselam, vienmēr tas saistās ar ķermeni, cilvēki vienmēr interesējās ļoti par to, cik vesels ir ķermenis, vai cik, kas ar viņu ir noticis pēdējā laikā, un kāds zāles un tā, bet patiesībā no tādas garīgās perspektīvas vesels cilvēks nebūt nav cilvēks, kuram ir vesels ķermenis, bet viņam ir veselīgas attiecības. Vesels cilvēks ir tāds, kuram ir veselīgas attiecības, jā, arī dažādu ķermeņu orgānu starpā, bet daudz vairāk starp dvēseli, ķermeni, garu, starp mani un manu apkārtni, starp mani un Dievu, un ka mani šīs attiecības ir nozīmīgas. Un, kā saka Viktors Frankls, ka ir nevis slimi cilvēki, bet cilvēki, kuriem ir slimība, kuriem ir kādas slimības. Un tad tas būt veselam ir pavisam kaut kas cits. Mēs redzam, ka runa ir, ka es varu būt vesels cilvēks arī tad, ja ne visas manas šūnas funkcionē labi. Un varbūt es arī nefunkcionēju pārāk labi. Bet es varu būt vesels. Es varu būt vesels cilvēks. Un tāpēc šis te veselums šādu veidu skats man ļauj saprast, kas ir tās lietas, kuras es varu uzticēt sev vai cilvēkiem, kas ir jādziedina, kas ir jāārstē, ko var izdarīt medicīna, un kas ir tas, kuras es uztic Dievam. Un tieši varbūt cilvēks, kuram ir ticība, cilvēks, kuram ir garīgums kā resurss, viņa ticība palīdz saprast, kurus slimības aspektus es paturu savā kontrolē un kurus es uzticu Dievam. Un tā ir tāda izvēles brīvība. Tā ļauj atrast tev brīvību, iepratīt tam, kas ar tevi notiek, un tu vari atcerēties, ka nav obligāti tev jātur rokā viss tavs liktenis. Un tu vari daudz elastīgāk un brīvāk redzēt arī savu dzīvi. Un tāpēc kristietība ar to ideju par dziedināšanu, viņi saprot to, ka patiesi vesels cilvēks ir tāds, kurš atrodas attiecībās, autentiskās attiecībās ar visu ietvarošo, visu pārspējošo mērogu ar Dievu. Jo tikai šis mērogs, tikai Dievs spēj mūs integrēt. Vienā veselumā viss mūsu dzīves lietas. Mēs paši sevi izdziedināt nevaram. Mums var saremontēt ķermeni, mums var saremontēt mūsu emocijas. Mums var saremontēt mūsu prātu, bet mūsu gara telpa ir Dieva mājoklis. Un tāpēc pēdējā konsekvencē, ja mēs runājam par to, dziedināts cilvēks, vesels cilvēks, tas ir cilvēks, kurš ir atvērts tam garam sevī, kas ir savienots ar Dieva garu. Tur notiek kaut kāds process, ko mēs varam saukt par mūsu dziedināšanu. Un var teikt tā, ka vesels cilvēks ir tāds, kurš nevienmēr ir ķermeniski vesels, viņš bieži nedzīvo laimīgi un piepildīt dzīvi, viņš nebūt nav vienmēr mošs un pozitīvs un nav važi integrēts, bet vesels cilvēks, varbūt arī skumšs cilvēks, varbūt arī slims cilvēks, viņam varbūt kaut kas nav kārtībā ar viņu jūtām, ar viņu ķermeni, viņš nav
viņam varbūt viņš viss neatcerās, viņš nevar daudz ko izdarīt, bet viņš ir cilvēks, kurš ir atradis pieeju savam garam, viņš pievērš uzmanību savam garam. Un tieši tāpēc, tieši medicīnas kontekstā, slimnīcas kontekstā ir tik ļoti būtiski palīdzēt cilvēkiem pievērst uzmanību viņu garam. Šim visu mūsu konsolidējošajai telpai, ja tā var sacīt. Palīdzēt cilvēkam skatīties tur, palīdzēt saprast, kas ir viņa garīguma resurs, jo jebkurš cilvēka garīguma resurs satur sevī kaut kādu linku vai kaut kādu līniju uz viņa garu. Un manuprāt, šis te skats ir ļoti dziedinošs. Arī tiem, kas par slimniekiem rūpējās, tas ļauj izrauties atkal no šīm dualitātēm, pretstatiem vesels, slims, izveseļosies, neizveseļosies, izdzīvos, neizdzīvos, bet gan līdztekus visam tam, ko, kas ir jādara un ko nevar nedarīt, uzmanību pievērst arī tam, kā palīdzēt cilvēkam uzņemt šo kontaktu ar viņa garu, ar viņa iekšējo kodolu, ar to, kas beigu beigās ir neiznīcināms cilvēkā, ar to, kurā ir resurs, kā viņš varēs izdzīvot šo slimību, kā viņš varēs izdzīvot savu miršanu, jo beigu beigās šis cilvēka gars ir savienots ar savu radītāju, tur atrodas durvis uz to, kas mūs ir radījis. Un, manuprāt, tas ir ļoti nozīmīgi vienmēr atcerēties, ka Dieva mājoklis ir cilvēka gars. Nevis mūsu prāts, nevis mūsu jūtas, nevis mūsu ķermenis, bet Dieva gars sarunājās ar mūsu garu. Un tieši tā to mēs arī atrodam jaunajā derībā, ka runa ir par to, ka cilvēka gars ir Dieva mājoklis, ka tikai cilvēka gars pazīst cilvēku. Tikai tas, kas ir cilvēkā, tas ir kaut kas, kas ir cilvēka garā. Un tāpēc, protams, nu, mēs varam sacīt, jā, šis cilvēka gars nav īsti pierādāms, un mēs nevaram nekādā veidā varbūt īpaši viņu izpētīt, bet nu, arī varbūt, teiksim, daudzi mūsdienu zinātnieki tomēr norāda, ka, piemēram, ir tāds viens neirobiologs, ko es te vienreiz lasīju, ka proti, viņš tāds Antonio Damasio, kurš uzskata, ka smadzenēm ir iespēja izveidot tādu stabilu S kodolu. Kas nav tikai kaut kāds tāds nejaušs neironu svēgums mūsu smadzenēs. Bet vai kā tas būtu? Te nav stāsts, ka te ir kaut kas jāpierāda. Bet drīzāk mēs varam saprast, ka cilvēka gars pieder pie tāda paša veida jēdzieniem, kā piemēram kā mīlestība vai ciešanas vai prieks vai kaut kas tāds, ko mēs nevaram. Mēs varam redzēt tikai iedarbību, mēs varam redzēt tikai rezultātu. Un jā, mēs katrs esam rezultāts tam, ka mūsos ir šis cilvēka gars, ka mūsos ir gars. Ir tā saucamais tāds Schlieffen models, un viņš mēģina attēlot, tiksim, schematiski to, kas ir cilvēka gars, un nav kur uzīmēt, bet tā ideja ir apmēram tāda, ka jūs iedomātos, piemēram, trīs elipses, trīs ovālus. Jums viens ovāls ir ķermenis, otrs ovāls ir prāts, un trešais ovāls ir emocijas vai esam, jūtas. Un šie ovāli satiekās. Un tas, kur tie visi trīs ir kopā, tas ir cilvēka gars. No viņa kā no centra izaug, tad visi šie trīs, šī trejādība, šī cilvēka trīsvienība. Un tieši, lūk, tas nozīmē beigu beigās, ka jebkura profesija, kura nodarbojās vai no ar cilvēku ķermeni, vai no ar cilvēka jūtām, vai no ar cilvēka prātu, un jo vairāk, piemēram, teiksim, reliģija, kristietība, baznīca, viņai ir jāņem vērā šis cilvēka gara klātbūtne. Un pie tam, piemēram, tāda viena interesanta lieta, ka šis koncepts, viņš pasaka, ka, lūk, neviens no šiem trim atsevišķiem aspektiem nav vērtīgāks par citu.
Un tad mums ir jāatcerās apustulis Pāvils, kurš taču tieši tā arī teica, ka tajā miesā, ka visi locekļi, ka visiem ir, katram ir savs uzdevums, katram ir savu jēgu, vai ne, un neviens no viņiem nav pat vismazākais loceklis, varbūt ir visnozīmīgākais. Dzīvē ir nepieciešami visi orgāni, vai tā darbotos, bet tie orgāni, tas ķermenis, tas prāts un tā emocija pasaulī nevar darboties bez tā gara, bez tā centra. Jā, vēl var sacīt tā, ka cilvēka gars ir tāda kā rezonanses telpa, kurā rezonē viss, kas mūsos notiek. Cilvēka gars ir tā telpa, kas ir savienota ar to dziļumu, kuru mēs saucam ar Dievu. Cilvēka gars ir tas orgāns pēdiņās, kur mēs satiekamies ar svēto. Jo tikai caur šo telpu cilvēkā var svētais ienākt, un tas padara arī cilvēku garu svētu. Un ja tā, nu, tā es domāju, ka mēs bieži vien uzdodam sev šos jautājumus, ka mēs jūtamies tālu no Dieva, vai mēs nesaprotam kaut ko, kas saistīts ir ar Dievu, tad mums jāatcerās, ka, lūk, tas mans gars, tā man iekšpuse, tas gars ir tas, kur mēs piedzīvojam, ka esam Dievam tuvākie. Ar prāta palīdzību mēs varam dažādas lietas saprast vai nesaprast, arī jūtas nav tas rīks, ar kuru mēs varam kaut ko par Dievu pieredzēt. Bet tā Dieva pieredze telpa ir tas mūsu gars. Šī saruna telpa, kā es tā izteicu vienreiz, proti, ka nu, tā ir telpa, kurā vienmēr mūsos risinās saruna ar Dievu. Un tas ir piemēram, tad, kad cilvēks jau ir ļoti tuvu savu aiziešanai un viss, viņš vairs nav komunicējams un it kā viņš neko vairs nedzird un viņš vairs nereaģē, tad mēs nekad nevaram būt pārliecināti vai joprojām šajā viņa garā, vai viņš ir mazs cilvēks vai viņš ir jau visu mūžu nodzīvojis, vai šajā viņa garā, šajā telpā joprojām nerisinās kādu nozīmīgu sarunu. Un, manuprāt, tas ir viens no iemesliem, kāpēc ir ļoti svarīgi pēc iespējas, protams, cik vien tās iespējas pastāv un tās robežas saistībā ar ētiku ir pieņemams, ka cilvēka dzīve joprojām notiek arī tad, ja viņš vairs nu, nekādā veidā neko vairs nav vairs derīgs, neko vairs nevar dot, nevar vairs parunāt, nevar vairs pasmaidīt, nekad viss ir tā kā aizslēgts. Bet ja tas mūsu perspektīva ir, ka cilvēkam ir gars, tad mēs zinām, ka tur ir kāda telpa, kurā joprojām notiek saruna, un šī saruna arī ir par tām lielajām lietām, par to palikšanu vai aiziešanu, par dzīvošanu vai miršanu, un šo sarunas telpu cilvēkam, man liekas, mums ir svarīgi ņemt nopietni. Un tieši tāpēc, manuprāt, tieši tāpēc, ka mēs sakam, ka cilvēkā ir šāds gars, tieši tāpēc mēs vispār varam atvērt kaut kādu tēmu par cilvēka pēcnāvus dzīvi, par kaut kādu cilvēku dzīvi vai esību, kas ir aiz nāvis, jo šis cilvēka gars, ja viņš ir savienots ar Dievu garu, tad viņš ir savienots ar šo mūžīgo. Viņš nav pakļauts iznīcībai. Viņš nav daļa no mūsu bioloģijas, no mūsu fizioloģijas, no mūsu emocijām, no mūsu prāta. Tā ir kaut kāda dimensija, kas arī tad, kad koks ir nokauts un nomirs, tā joprojām paliek savienot ar mūžīgo. Un, protams, tie ir tikai tādi tēli, tie ir tikai tādi simboli, kuriem mēs varam operēt. Bet, manuprāt, tieši šī te ideja, šī doma par cilvēkā klātesošo garu, manuprāt, viņa dod daudz atbilžu un atklāja piepriekš tādas perspektīvas, par kurām iepriekš nebija tā īsti droši. Jo vismaz teiksim, arī man kā mācītājam draudzes darbā, bet arī kā kapavādam slimnīcā, piemēram, šis te skats par cilvēka garu, kā cilvēku centrālu vai cilvēku kodolu, vai tāda telpa, kurā viss, kas ir cilvēkā sapulcējās kopā, tas dod pilnīgi tādu jaunu izjūtu, jaunu jēgu patiesībā tam, ko tu dari. Un
redziet, tur pašās beigās jūs izdevas materiālā tur tādi trīs svietiņas, ko tas nozīmē praksei šī te doma, šī te ideja. Un, nu jā, var tikai nolasīt, vai ne, ka ticēt, ka tev ir gars, nozīmē uzticēties tam, ka tev ir ne tikai tas, kam tu viegli var atrast pieeju. Aptaustīt ķermeni mēs varam, saprast ar prātu mēs kaut ko varam, emocijas mēs jūtam, bet ticēt, ka tev ir gars, nozīmē uzticēties tam, ka tev ir kaut kas, kam tu arī pats īsti klāt līdz galam netiec. Ticēt, ka cilvēkā ir gars, ļauj tev palikt pie cilvēka un jēgpilni būt kopā ar cilvēku arī tad, kad ir zudušas visas ķermeniskās, mentālās, emocionālās saites un attiecības. Ticība cilvēka garam ir tas, kas man liek palikt kopā ar cilvēku, jo es zinu, kas viņš ir. Reiz lasīju tādu gadījumu par to, ka viens vīrs ar vienu nāca pie savas sievas, kura jau vairākus mēnešus guvēja komā un viņa nebija komunicējama nekādā veidā, bet viņš katru dienu nāca un sēdēja pie viņas un kaut ko runājās vai kā, un tad viņam jautāja, nu kāda jēga no tā, ka tu te nāc un ko tu, nu, viņš neko nedzird, viņa neko nesaprot, viņa taču nezina, kas tu esi nemaz, viņa taču tev nemaz nepazīst, un tas vīrs teica, nu viņa varbūt nezina, kas es esmu, bet es gan zinu, kas viņa ir, vai ne, jo te ir runa par to, ka viņš zina, kas ir šī cilvēka gars, un varētu teikt tā, ka ar tiem cilvēkiem, kuru gara pieskārienu vai gara smaržu mēs sajūtam, tie cilvēki kļūst par tādiem, ar kuriem mums ir kaut kāds kopīgs liktenis. Es pat teiktu tā, ka ja tu esi piedzīvojis kaut ko no otra cilvēka gara, tu nevar šo cilvēku nemīlēt. Tāpēc, ka gars ir tā telpa, kurā dzīvo Dieva mīlestība, kurā dzīvo mīlestība. Ja mēs runājam, ka cilvēka gars ir tā telpa, kurā mājo Dievs, tas nav kaut kāds tur abstraktais, tur, nezinu, kaut kāds tur nebūtu Dievs, bet runa ir par mīlestību. Ja tu atrodi pieeju cilvēku garam, tu esi atradis pieeju mīlestībai. Un ķermenis, prāts un jūtas, tas vienmēr ir ar tajām dualitātēm. Mums var kāds nepatikt. Mums var kāds ķermenis nepatikt, arī mūsējais. Patikt, nepatikt. Mēs varam kaut ko just, mēs varam kaut ko nejust. Mēs varam cilvēku saprast, mēs varam viņu nesaprast. Tur visur ir šie pretstati, bet tad, kad tu esi dabūjis pieeju pie cilvēka garu, vienīgais, ko tu vari, ir šo cilvēku mīlēt. Un beigās tu nemaz nevari nemīlēt, jo gars ir tā. Gars ir nevis, visu sakot, gars ir mīlestības pilns cilvēkā. Un tāpēc var teikt tā, ka ja mēs runājam par cilvēku attiecībām, kas varbūt pilnīgi cita tēma, tad patiesībā tikai tās attiecības, kurās divi top viens, vai ne, kurā tas tie pretstati, patīk, nepatīk, saprot, nesaprotu, jūtu, nejūtu, kur tie pretstati izvaužās līdz tam, kas ir viens cilvēkā, līdz tam, ka divi top viens, tikai tādas attiecības, kas atrod to savu pieeju tajā garā, kad tas mans gars sarunājas ar otru cilvēku garu, tikai tur mēs varam runāt patiesībā par mīlestību. Un tāpēc arī tas neparastais ir, protams, arī tādā slimnīcas kontekstā un visā tajā medicīnas kontekstā. Jā, beigās ir, kā man rast cilvēkā to, ko es gribu mīlēt viņu. Nevis ķermenis, nevis prāts, nevis jūtas, bet kā man rast pieeju, jo tā mīlestība ir tā, kas patiešām arī var palīdzēt cilvēkam arī kļūt veselākam. Un, jā, un trešais, ka ticēt cilvēku garam, tā ir ticība, ka Dievs ar cilvēku atrodas pašam cilvēkam bieži vien neapzinātā, nesajūtamā, ķermeniski nejūtamā sarunā un attiecībās. Tā ir ticība tam, ka Dievs ir tevī un ar tevi,
Un tam nav nekāda sakara ar, ko tu dari, ko tu domā, kā jūties. Un tas ir tīrs evaņģēlijs. Jo evaņģēlijs mums saka, ka mēs pestīšanu nevaram nopelnīt. Mēs nevaram kaut ko izdarīt, lai mēs, lai Dievs būtu ar mums kopā. Mēs nevaram kaut ko, nu, kaut ko tādu izdomāt, nezinu, kopā. Nevajag, vai kaut kā īpaši justies, lai Dievs būtu ar mums. Bet tā ir ticība, ka Dievs ir ar mums kopā. Un viņš var būt ar mums kopā tad, ja mēs varam zināt, kad ir tāda vieta mūsos, kur viņš ir. Ka viņš nav kaut kur gaisā, ka viņš nav kaut kur jāmeklē, ka viņš nav kaut kur jāatrod, bet mūsos ir telpa, kurā viņš mājo, ka viņš dzīvo. Varbūt tā patiesībā ir vienīgā vieta, kur viņš vispār šajā esībā ir. Tik daudz. Par medicīnu pārāk daudz, par garīgumu vairāk. Paldies par jūsu uzmanību. Tas bija tas apmēram, ko es gribēju jums pastāstīt, diezgan varbūt haotiski un daudz varbūt svešvārdiem par to piedošanu, bet ceru, ka to būtību jūs kaut kā varējāt uztvert. Varbūt kādi jautājumi tagad, kas ir radušies un kādas varbūt atziņas vai kādas pretenzijas un kas tā. Kā mums kolēģis saka, kādu paziņojumu vai deklarāciju. Jāvūs. Jā, es domāju, ka tā var sacīt. Jo tas cilvēka gars ir tas viņam tas veselības resurs, ja mēs ar veselību nedomājam tikai ķermenisko veselību. Jo tas cilvēka gars ir šis avūts, ir šis cilvēka veselība avūts. Un tur ir tā augšu pejošā tā kustība, tāpēc arī cilvēks nevar pats sevi padarīt veselu. Viņš var, kā es teicu, saremontēt sev ķermeni, un viņš var aiziet kaut kur un tikt galā ar savām jūtām, bet tas veselums, kas beigās atstāj arī, kas var atstāt ietekam arī uz viņu ķermeņu veselību un uz viņu pārējo veselību, tas avots atrodas tieši tajā garā. Un tāpēc jā, tā var sacīt. Ja cilvēks tic savam garam vai tic, ka viņam ir šāds gars, tad viņš pat būdams pavisam slims, viņš var dzīvot vien veselu dzīvi. Tāpēc, ka tas arī ir, manuprāt, ka cilvēks aiziet prom, ka viņš ir jau palietīvā aprūpē, tad varbūt ir tā, ka nu, tu to, tāpēc arī tie jēgas meklējumi rodās ļoti intensīvi, ka tu meklē to, kas ir aiz. Tu redzi, ka ķermenis vairs nefunkcionē, tu aizmirsti, tu vairs neatceries kaut ko, bet tu meklē to, kas ir aizstāvis. Un tur ir tā vienmēr iespēja, ka tu arī atrod. Un tu vari kā varbūt tik ļoti perfekti un klasiski to parāda Ken Wilber grāmata Žēlstība un rakstura stingrība, kas, piemēram, tagad bibliotekā pie mums arī ir paņemama, kur viņš raksta par savu sievas 5 gadu cīņu ar vēzi. Tad, kad tu lasi to grāmatu, tad pašās beigās tev kļūst skaidrs, ka tur nomirst viens pilnīgi vesels cilvēks, ja tā var sacīt. Ne pilnīgi dziedināts cilvēks. Viņš ir izgājis cauri, viņš ir izmantojis savu slimību, lai kļūtu vesels. Un tas paradoks, vai ne? Bet ķermenis, protams, viņš ir viss, bet viņa iekšējā pasaule, viņš aiziet kā pilnīgi vesels. Un tas ir tas, ko jūs saka. Jā, būs. Thank you.
Jā, jā, es domāju, ka ir tas interesantais ir, ka daudzi jēdzieni un daudzi, piemēram, arī rituāli, kurus mēs saucam noteiktā veidā un kas darbojās šajā, te, piemēram, tādā klasiskajā baznīcas kontekstā, nonākot nu, tur, kur, nu, piemēram, nonākot, nu, piemēram, nonākot tādā intensīvā terapijas nodaļā, šis rituāls, viņš ne tikai maina savu formu, jo tur vairs nevar noturēt tādu, kaut kādu rituālu, tādu, kā tas ir baznīcā, bet viņš piepeši kļūst, varbūt kaut kādā nozīmē daudz bagātāks. Viņā piepeši parādās kaut kādi elementi, kurus tu tādā normālā ritmā tu neredz. Bet tas, ko jūs sakiet, es teiktu, jā, ka proti runa jau nav par to, ka tas, ko mēs saucam par kristību, ir tikai tas, kas atver šo te pieeju. Vecāki vienkārši zina, ka tāda kristība ir. Viņi zina, ka mēs vienkārši kaut ko zinām, un mēs sakam, šis te darbojās, un to mēs gribam, bet kādreiz ir cilvēki, kuri viņi nezina, ko viņi grib, ne viņiem nav. Un tad tu jau nevar nākt ar tādu gatavu kaut kādu recepti un teikt, aha, nu tagad jums vajag kristību, tagad jums vajag to, tagad jums vajag šito. Bet drīzāk ir tā, ka tu tad mēģini saprast, kas ir tā labākā atslēga, vai tās atslēgas vārds ir kristība, vai tās atslēgas vārds ir vienkārši, ka mēs stāvam pie tā bērna kopā un runājamies savā starpā, vai vienkārši mēs, nezinu, mēs uzdāvinam viņam eņģelīti, ko viņš pieliek pie gultas. Tas var būt viss kaut kas, bet ir kaut kāda atslēga, kas atver tās durtības, vai ne? Un varbūt, ka, jo, nu, kādreiz varbūt ir tā, bet, nu, patiesībā jau bieži vien, nu, kristība jau ir, tas jau ir kaut kas jau bijis iepriekš, vai ne? Tur ir kaut kāda iepriekš zināšana, kāpēc mēs to gribam un kā. Bet, nu jā, bet tajā ziņā, protams, es tā arī var tikai sacīt, ka tad, kad ir bijis kaut kāds rituāls, vienalga kāds viņš būtu, bet rituāls, kurā Jēzus gars ir klātesošs, kurā mēs šo Jēzus garu klātesamību esam apzinājušies un par to runājuši vai vismaz to jutuši, tad tas ir kaut kas, kas atstāja to ietekmu. Tas rituāls jau ir tikai, nu, viņš jau ir tikai tāds pierādījums tam, ka kaut kas te notika, kaut kas te bija, ka mēs pienācām pie viena cita aspekta cilvēkam pāp. Un tajā nozīmē, protams, es domāju, ka bieži vien vecāki arī var būt, un es esmu arī to pieredzējis, ka vecāki var būt ļoti labi kapelāni un mācītāji savam bērnam. Tur nav obligāti jābūt kādam profesionālim, kas tur nāk. Bet nu jā, tad tiem vecākiem, protams, viņiem pašiem ir. Tur ir tā ideja, ja tev pats stāv tajā cilvēka garā, par ko es te runāju, vai ne? Tad jau tu vari arī to viegu, teiksim, arī dot tam, kas tev stāv blakus. Tas jau ir tā, es domāju, ar citu, ka jūs tā sakiet, es domāju, te jau parādās tā ideja par to, ko pirms luteriskā baznīca vienmēr ļoti uzsver par to vispārējo priesterību, vai ne? Ka mums nav nepieciešama kaut īpaši speciālisti un īpaši kaut kādu, mēs kādu profesionāļu. Principā mēs katrs, un tāpēc ir tā ideja, katrs, kurš ir kristīts un iesvētīts, viņš var arī kristīt citus. Nu, tas ir tāda, nu, tāda izmēramais lielums, bet būtībā jau jā, tas tieši tā, tas tā nebojas. Jā, lūdzu. Jā. Tā viena lieta, kas man ienāk prātā, ir kaut kā radot tādu uzticēšanās telpu, kur šis cilvēks sāk stāstīt par kaut ko vairāk, kas ir tikai viņa slimības. Kaut ko par dzīvi, kaut ko no tā, kas nāk no tā viņa gara.
Ne? Un vai arī varbūt bieži vien tas var notikt kaut vai tā, ka jā, kaut vai pirms ir viens tāds atsvēks vārds, kas vienmēr tajā garīga aprūpē tiek izmantots un tā klātbūt. Ne? Ka tu, ko es arī minēju, nu, ka tu esi tā kā, nu, ka tu esi klāt šim cilvēkam pat tad, ja tas neko nemaina, pat tad, ja tu neko tur nevar darīt un šī klātbūtne, viņa vienkārši kādreiz varbūt arī kaut ko atrais tādu vaļā, vai ne, kas, un, nu, tiksim, tas varētu būt tāds viens. Un arī, protams, jā, nu, protams, arī kaut kā, tiksim, jautājumi, ka tu mudini cilvēku tev uzticēties, mudini cilvēku atvērties tev ar kaut kādu viņa, ar kaut kādu savu dzīves tādu. Kaut kas tāds, vai ne? Jo te nekādā ziņā te nav runa par kaut kādām reliģiskiem terminiem un reliģiskām frāzēm, un ka no tā īstenībā, nu, vismaz tajā mūsu sabiedrībā, varbūt kaut kādā citā sabiedrībā tas darbotos labāk, bet tur mums tad ļoti jāizvairās, jo tas, ko mēs saprotam ar kaut kādām reliģiskām frāzēm, ir varbūt pavisam cits, ko tas cilvēks saprot, un jā, nu, drīzāk kaut kāds tāds, es nezinu, nu, tāds patiesi cilvēciskums, jo tas patiesais, jo, nu, kā, viss, kas ir tevī pašā, kas tevī pašā ir saistīts ar tavu garu, tas viss ir kaut kādi impulsi, kas var arī palīdzēt tam otram cilvēkam. To pieeja pie tās savu kaut kādu dziļumu atrast, es nezinu, nu, tā varbūt var sacīt. Nu, kādreiz ir bijis tā, ka tu vienkārši apsēdies bloks, mēs tam vecākam un mēs sēžam. Un mēs vienkārši sēžam. Un kādreiz arī nekas nenotiek tāds. Mēs neapmainamies ar kaut kādām milzīgām frāzēm un milzīgām sarunām, bet kaut kas ir tur noticis, kaut kas tur ir bijis. Tāpat arī, nu, ko mēs bieži vien piedzīvojam te pašā vecāka mājā bērnu simnīcā, ka es skatos arī ir kādu vecāku mājas brīvprātīgiem, viņš vien jūs jau to arī labi zināt, vai ne, ka kādreiz ir tā, ka cilvēkam jau nevajag nekādas garas runas vai kaut kāds skaidrojums vai kaut ko. Viņam vajag telpu, kurā viņa gars var kaut kā atveldzēties, ka viņš iziet laukā no tā, kas notiek slimnīcā, viņš vienāk vienā citā telpā. Un tas nav, ka tajā slimnīcā notiek kaut kas nepareizs vai kaut kas slikts, tur notiek ļoti viss pareizs un ļoti viss labi. Bet viņam vajag to telpu, kurā viņš var tā kā distancēties no tā. Un piemēram, tāda vecāka mājas, tā domāju, ka viņi tiešām bieži vien kalpo par tādu vietu, kur cilvēks, nu, mums, ja mēs viņam to prasītu, viņi to nekad tā neatzītos, un to jau nevar tā. Mēs jau paši izdomājam tos termiņus, kuros mēs to mēģinām interpretēt, bet kur cilvēks vienkārši pabūnot to nakti vai to vakaru, vai vienkārši pasēžot pie galda, kamēr bērnam 5 stundas taisa operācija, viņš aiziet citādāks. Un tas citādāks, tas ir, ka tu no tā viņa gara kaut kas ir varējis tā kā uznākt augšā. Un tā jau tu var redzēt pēc tā konteksta cilvēkam, nu, ja viņam kas ir, patībā tā pamatideja ir tāda, ka tas, kas ir cilvēka garīgums un kas viņam palīdz, to jau nosaka cilvēks pats, ne jau es ar savu darbu kārtību, ne, bet tu vienkārši mēģini tajā sarunā, ja tādu izdodas, saprast, nu, kas ir šī cilvēka, kas ir viņam palīdzošie rīki šajā brīdī, ja tā ir, nezinu, kad katoļu lūkšanu, mēs skaitam katoļu lūkšanu, ja tas ir kaut kas cits, mēs daram to, tas ir pilnīgi, jo tas galvenais tajā brīdī ir nevis kaut kādas idejas vai mācības, bet tas cilvēks, kas ir viņa, kas viņā tur ir, un kas viņam palīdz, nevis tas, kas man palīdz, bet vai kaut kā tā. Tā tā. Praktiski sagatavot, kuru mums, kurš tad nonāk tādā situācijā, ja man uz faktu, ka divas nedēļas kopā ar līdu māku pie aizdošanas procesā, un tad mājās, es sapratu, ka patiesībā man būtu daudz vieglākais, būtu sagatavot visām tām fāzēm, kas praktiski notiek ar katru vecu cilvēku.
Es tam pilnīgi piekrītu, ka mūsu prasmes un spējas šajā te jomā ir ļoti minimālas, un tas, tam ir savi iemesli, kāpēc tas tā ir, un mūs neviens nav īpaši mācījis, un mēs neesam iemācījušies to jau bieži vien bērnībā vai jaunībā saskaroties ar šādām te situācijām, un tāpēc mums ir jāapzinās, ka tas ir kaut kas, ko mēs patiesībā visi ļoti slikti mākam, un mēs parasti kaut kā cenšamies izvairīties no šādām situācijām, bet kādreiz nevar izvairīties. Bet mēs esam plānojuši nākamā gada jūnija sākumā ir ieplānots tāds 3 dienu seminārs šeit pie mums draudzes centrā tieši par tēmu, nu, tā tēma šobrīd tā ļoti vispārēja zaudējot tuvinieku, bet tā ideja ir arī tieši tā, kā man tikt ar dzīvi galā pēc tam, bet arī, nu, tad, kad tas notiek, un tas nav tikai tas miršanas brīdis, bet viss tas dzīves posms, nu, kas ir atrodās pirms tam, un tur viena no tādām efektīvajākajām mācīšanas metodēm, kā man kolēģi Kapavāni vienmēr apgalvo tās avomu spēles, un tad, kad tev ir vienkārši, un tā ir tā situācija, ka tu vienkārši saņem situāciju, un tev ir tūdaļ pat kaut kas jādara, tā ir tā, kā tas ir dzīvē, un tas ir tā kā ļoti efektīvi, un es domāju, ka tajā seminārā mēs noteikti to nodarbosimies. Tā kā jums ir vienkārši jāstās līdz jūnija sākumā kaut kādos tur datumos, tāds, nu, tas jā, tev taisnība, tas varētu būt tikai tāds jau nākamais, kur mēs, protams, nu, balstīsimies visā šajā idejā par to cilvēku garu arī tad, bet, nu, tur mēs runāsim jau par tām dažādām tiem tām fāzēm un par mirstošu cilvēku vajadzībām un kā mēs varam tās vajadzības palīdzēt īstenot arī par sērošanu un tā visam.